Re, viss ēters ir te! Lūk, tāds skats debesīs, bet tradīcija, kas būs vienmēr arī šogad, ir ziedu nolikšana pie brīvis pieminekļa. Tur gulās gan amatpersonu nestie, gan daudzu Latvijas iedzīvotāju ģimeņu un viņu bērnu gādātie ziedi. Ar kādiem vēlējumiem cilvēki devās pie brīvis pieminekļa? Par to Māra Klūgas reportāžā. Pasākumi pandēmijas dēļ šobrīd ir strikti ierobežoti, taču saskaņojot ar slimību profilakses un kontroles centru, valsts augstākās amatpersonas tomēr kopā devās nolikt ziedus pie brīvības pieminekļa. Visi nesāja maskas, atradās viens no otru nostāk un dalījās grupās. Amatpersonu ziedu likšana ilga vien dažas minūtes. Lai nebūtu liels pulcēšanās, iepriekš pasākums nebija publiski izziņots. Pie pieminekļa gan bija vēl vairāki 10 iedzīvotāju ar ziediem, kas gaidīja savu kārtu brīvības pieminekļa pakājē. Svētki paliek svētki. Arī šajā īpašajā laikā ir dzimšanas dienas sajūta tomēr. Latvijā gribētos novēlēt vairāk būšanu kopā, vairāk izpratni vienam pret otru, vairāk varbūt iecietības un visiem būtu veseliem. Es patiesībā esmu priecīga un pateicīga, ka mums ir brīva Latvija. Un domājot par savu bērnu nākotni, es ļoti ceru, ka mēs būsim tāda saliedēta un stipra tauta, kas to Latvijas brīvību noturēs. Katru gadu es nolieku vainagus, jo tie, ko mēs sēdējam, cīnījies Latvijas brīvību un atkarību, nacionālās pretošanās kustību dalībnieku, ja vairs nav mūsu vidū daudz. Tāpēc nolieku vainagu pie mūžīga piemiņa nacionālās pretošanās kustību dalībniekiem. Pēc oficiālās ziedu likšanas cilvēku skaits pie brīvības pieminekļa turpināja pieaugt. Māris Klūgmārs Jurgensons, Latvijas Televīzija.